Lasījums no Jesaja grāmatas 58. nodaļas, sākot no 7. panta. Vai ne tā, ka tu savu maizi lauzi izsalkušam un nabakus, kas bez pajumtes uzņem savā namā, kad tu redzi kailus un tos apģērbi un neatraujies no sava tuvāka? Tad tava gaisma atspirdzēs kā rīta blāzma, tava atzimšana notiks ātrāk, tava taisnība ies tavā priekšā, un tā kunga godība tevi pavadīs. Kad tu saugsi, tas kungs tev atbildēs. Kad tu saugsi pēc palīdzības, tas kungs sacīs, redzi, es še esmu. Kad tu izbeigsi savā vidū visu varmācību, zemiskumu pilno norādīšanu ar pirkstiem un visas ļaunās runas, kad tu izsalkušam atvērsi savu sirdi un paēdinās apēdinātu dvēseli, tad tava gaisma atspīdēs tumsībā, un tava tumsa būs kā gaiša pusdiena. Un tas kungs tevi vienmēr vadīs un paēdinās tavu dvēseli arī tukšās vietās un stiprinās tavus locekļus, ka tu būsi kā auglīgs dārzs un kā ūdens avots, kurā ūdens neizsīkst. Tu uzcelsi vecās posta vietas, tu atjaunosi agrāko cilšu pamatus, un tevi sauks par plaisu pielīdzinātāju un par apdzīvojamu vietu atjaunotāju. Tā kunga vārds. Otrais šīs dienas lasījums ir no 2. korintiešu vēstules 3. nodaļas no 4. līdz 9. pantam. Tāda paļāvība mums ir caur Kristu uz Dievu, ne ka mēs paši no sevis būtu spējīgi ko labu domāt. Bet, ja esam spējīgi, tad tas ir no Dieva, kas mūs darīs spējīgus kalpot jaunajai darībai. Ne burtam, bet garam, jo burts nokauj, bet gars dar dzīvu. Bet, ja kalpošanai nāvei ar saviem akmeņos kaltiem burtiem bijis tāds spožums, ka Izraēla bērni nevarēja skatīties Mūzu svaigā viņa spožuma dēļ, kam taču bija jāzūd, kā lai nebūtu daudz lielāks spožums gara kalpošanai? Jo, ja pazudināšanas kalpošanai bija spožums, tad jo daudz vairāk tas ir taisnošanas kalpošanai. Tā kunga vārds. Žēlstība jums un miers no Dieva, mūsu Tēva, un no kunga Jēzus Kristus. Amen. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko ir pierakstījis svētais Lūkas. Un pie mācekļiem sevišķi griezdamies, viņš sacīja: Svētīgas tās acis, kas to redz, ko jūs redzat. Jo es jums saku, daudz praviešu un ķēniņu ir gribējuši redzēt, ko jūs redzat, un nav redzējuši, un dzirdēt, ko jūs dzirdat, un nav dzirdējuši. Un redzi, kāds rakstu mācītājs piecēlās un viņu kārdinādams sacīja: Mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantoju mūžīgo dzīvību? Bet viņš to sacīja: Kā stāv bauslībā rakstīts, kā tu tur lasi? Un tas atbildēja un sacīja: Tev būs Dievu savu kungu mīlēt no visas savas sirds, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Viņš tam sacīja: Tu pareizi esi atbildējis, dari to un tu dzīvosi. Bet viņš gribēdams attaisnoties sacīja Jēzum: Kurš tad ir mans tuvākais? Tad Jēzus atbildēja un sacīja: Kāds cilvēks gāja no Jeruzālemes uz Jēriku un krita laupītāju rokās. Tie tam noplēsa drēbes, sasita un atstādami viņu pusmiruši guļam aizgāja. Bet nejauši kāds priesteris gāja pa to pašu ceļu un to ieraudzījis, viņš aizgāja garām. Tāpat arī kāds levīts nāca gar to vietu, to ieraudzīja, bet aizgāja garām. Bet kāds samarietis savu ceļu iedams tuvojās viņam un viņu redzot sirds tam iežēlojās.
Un piegājis viņš pārsēja viņa vātus, ieliedams tajās eļļu un vīnu. Pēc tam viņš to cēla uz savu lopu un to aizveda mājvietā un to apkopa. Bet otrā dienā izņēmis 2 denārijus, iedeva tos saimniekam, sacīdams, kop viņu, un ja tu vēl ko izdosi atpakaļ nākdams, es tev to atdošu. Kurš no šiem 3 cilvēkiem tev šķiet tas tuvākais bijis tam, kas bija kritis laupītāja rokās? Tas atbildēja, tas, kas viņam žēlsirdību parādīja. Tad Jēzus uz to sacīja, nu tad ej un dari tu arī tāpat. Āmen. Tie ir svēto rakstu vārdi. Slava tev, Kristu. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs, mēs tev no sirds pateicamies par šiem vārdiem, kurus mums dod šajā dienā. Tiešām dod, ka mēs tavus vārdus varam ierakstīt savās sirdīs, ka mēs varam pēc taviem vārdiem dzīvot, ka mēs, kungs, varam arī sargāties no visa ļauna, paturot tavu vārdu savās sirdīs tik dārgu un tuvu, ka, kungs, bez tevis mēs neko nespētu darīt. Tiešām nāc un esi mūsu vidū. To visu lūdzamies Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Iespējams, jūs to esat jau dzirdējuši nevienreiz vien, bet es atceros pašu savu pirmo, var teikt, tādas pirmās nopietnās sarunas ar mācītāju, un viena no tām bija ar mūsu jau mīļo arhibīskapu emeritus Jāni, ka viņš tā laikā bija mums mācītājs Jāņa draudzē, un arī šajā draudzē. Un, kad es pie viņa devos, es teicu, es gribu kristīties. Es gribu tapt kristīts. Viņš prasīja šo jautājumu man, kāpēc? Kas ir tas iemesls, kādēļ tu vēlies tapt kristīts? Es atceroties savu dzīvi un zinot, uz ko tā veda, es ļoti labi apzinājos un sapratu to, ka es ļoti baidījos no tā, kas notiks ar mani nākotnē. Un īstenībā tas ir mūsu viens no tādiem motivējošākajiem jautājumiem, kas, jeb kā tu redzi savu nākotni. Protams, ja es jums uzdod šādu jautājumu, droši vien jūs gaidīt arī, ka līdzīgi, ja jau es šādu jautājumu uzdodu no kanceles, tad droši vien daudz nedomājot, mums būtu tāda pareiza atbilde priekšā. Es ceru uz mūžīgo dzīvību pie tā kunga. Es atceros, ka es mācītājiem atbildot šo jautājumu patiesībā, kāpēc es vēlos tapt kristīts, es viņam atbildēju, es baidos, ka tas, kāda ir mana dzīve, tā ved uz pazušanu. Es baidos nonākt ellē. Jautājums, kā mēs redzam savu nākotni? Tas patiesībā liek izvērtēt to, kas notiek ar mums, kas notiek mūsu dzīvēs. Un vai tas ceļš, ko mēs esam nosprauduši vai vēlamies iet, viņš patiešām ved pareizajā virzienā. Visbiežāk, tad, kad mēs domājam par savu nākotni, pirmais, kas ienāk prātā, ir mūsu bērni. Kas būs tie, kas turpinās mūsu dzimtu, mūsu darbus, kas piepildīs mūsu sapņus un ieceres? Tā mums gribētos, un tomēr es jāsaka tā, ka es esmu diezgan pārliecināts, ka atbildi šo jautājumu atrodam taisni ir mūsu vecākos. Tas skan mazliet neparasti, taču pavērtējiet, ko par to saka Dieva 4. bauslis. Kā skan 4. bauslis? Godini savu tēvu un savu māti
lai tu ilgi dzīvot tādā zemē, ko tas kungs tavs Dievs tev dod. Īstenībā, palīdzot saviem vecākiem vecuma nespēkā, mēs ar savu piemēru audzinām jauno paudzi. Mācot viņiem šo žēlsirdības ceļu. Un tad, kad šo bausli esam piepildījuši, tad varam runāt arī par nākotni savos bērnos, vai ne tā? Jo, ja mēs bērnos šo žēlsirdību neieaudzinām, tad tur arī nav jēgas runāt par nākotni savos bērnos, jo tur nav viņas. Arī Kristus ar žēlsirdīgā samarieša piemēru mums parāda, kas ir tas mums vistuvākais. Aicinādams mūs katru darīt tieši tāpat. Parādīt žēlsirdību, kļūt otram cilvēkam par tuvāko. Mums rīt sāksies bērniem jauns mācību gads, kurā tiks mācīts jaunas gudrības, iegūtas jaunas iemaņas nākotnē. Kas būs šīs zināšanas? Ko tās dos mūsu bērniem? Svēto rakstu kontekstā viens no lielākajiem nākotnes nodrošinājuma avotiem slēpjas Dieva likumā, kurā mūžības jautājums slēpjas zem mīlēt Dievu pāri visām lietām un savu tuvāko kā sevi pašu. Ar šo bausli, protams, mēs varam piepildīt, to var tikai caur žēlsirdības prizmu, jo savādāk mums tad nāktos atbildēt šo jautājumu, kas ir mans tuvākais, būtu kaut kā savādāk. Es gribētu jūs varbūt mazliet izprovocēt šo jautājumu. Kā jums šķiet, kurš ir mans vistuvākais? Droši vien atkal vispārināt varētu teikt līdzīgi kā uz pirmo jautājumu, ka ja jau mācītājs uzdod šādu jautājumu no kanceles, tad droši vien būtu atbilde, ik viens, kas ir tev līdzās, kas ir līdzās tev tavā dzīvē. Protams, jāpiekrīt, ka tā tas arī ir, taču jāsaka, ka pats jautājums pašā saknē īsti līdz galam nav skaidrs. Jo, ja uzdodam šādi, tad atbildi visbiežāk ir saistīta ar tādu ierobežotu cilvēku skaitu, kuram tad tiek izrādīta šī mīlestība. Savukārt, ja jautājums skan, kuram es esmu tuvākais, rada ļoti būtisku tādu pilnīgu sirds attieksmi, kur var balstīt varbūt tikai un vienīgi stiprā ticībā. Jo tāds sirds stāvoklis, kurā mana attieksme pret visiem cilvēkiem ir vienāda, ir mīlestības pilna. Un tāda ir iespējams tikai tad, ja mēs to paši esam piedzīvojuši no Dieva caur žēlstības cilvēkiem, caur Dieva dāvātajiem līdzekļiem. Citos vārdos varētu teikt tā, ka mēs nevaram aiziet tur, kur mēs paši neesam bijuši aizvesti. Jēzus līdzība par žēlsirdīgo samarieti liek mums izmainīt to mūsu uzskatu dzīves punktus, uzskatu pasauli, kurā mēs atrodamies. Protams, skatīties uz lietām mūsu dzīvē caur Dieva žēlastības prizmu. Vispirms jau to parādot pie saviem vecākiem. Iemācot šādi mūsu bērnos cienīt un palīdzēt reiz savā laikā, jāsaka arī mums, kad paši vairs nespēsim tikt ar visām lietām galā. Tomēr atkal cilvēcīgā daba neizslēdz šo stāvokli, proti, ka gaidām, kas mums par to būs. Ne par vēl dažkārt, es ceru, ka arī man kāds pie slimības gultas pienesīs ūdens glāzi. Un tāpēc mēs darām to un to un to.
Taču Jēzus šeit nelieto tēva un dēla attiecību līdzību. Viņš šeit lieto samarieti. Kristus mīlestība ved ceļā uz pilnību, pamācot, ka tāda cilvēcīga atziņa ieved lepnībā, kas nokauj mīlestību un liek vērtēt, liek domāt, kas man par to būs, vai pat nosodīt. Priesteris un levīts neapšaubāmi bija pārpilni ar atziņām, kas ir labs, kas ir slikts. Arī mēs zinām, kas ir labs un kas ir slikts. Un ja mēs to pilnībā neapzināmies, tad zemapziņā mums ir jau skaidrs, ka tas, ko mēs darām, ir labi vai nav labi. Es domāju, ka šie divi gudrie vīri tiešām noteikti bauslībā bija daudz zinošāki un pat skaidri zināja, kas ir svēts un kas ir nesvēts. Viņiem noteikti bija iespēja šiem cietušajiem palīdzēt, savādāk Jēzus viņus nebūtu pieminējis. Taču pie visām šīm iespējām, pie gudrības, viņiem pietrūka vienas lietas – žēlīgas, tuvāka mīlestības. Savukārt samarietim, kuram no pasaules viedokļa nav vietas sabiedrībā, tuvāk mīlestība absolūti nebija sveša. Baznīcas tēvi samarietis skaidro kā pašu Jēzu, kur Izraēla tauta nepieņēma, ka pats Jēzus mums rāda šo piemēru. Tāpēc mums, kas sevi saucam par kristiešiem, reliģija, ticība un pati piederība kristietībai nekādā veidā nevar un nedrīkst būt tikai filozofija, mācība, apgarotas domas un pat jūtas. Piederība Kristum tas nozīmē būt kaut kam vēl vairāk. Lūk, šī pasaules ļaunuma sasistam cilvēkam, lai parādītu žēlsirdību, tuvāk mīlestību. Mūsu ticībai jau nepietiek tikai ar to, ka mēs atzīstam. Te ir vajadzīga mīlestība uz Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Proti tā mēs redzam, ka atziņa bez mīlestības nelaimīgo pamet postā un nāvē. Atziņai bez darbības mīlestībā ir tukša skaņa. Kā tāds skanošs varš vai šķindošs zvārgulis. Tā nedziedina, tā neglābj, tā nepalīdz. Bet taisn otrādi pamet nelaimē. Un tas liecina tikai par to, ka nepilnīgi ir mūsu atziņa un pie pilnības mūs ved tikai un vienīgi tā Kristus mīlestība, ko saņemam ar pateicību. Kad mēs savas nepilnīgās atziņas dēļ, mēs pat neredzam to, kas notiek mums apkārt, līdz kamēr tas kungs neatver mums savas acis. Tāpēc mums ir noteikts netiesājiet, lai mēs paši netaptu tiesāti. Un šajā Jēzus dotajā piemērā mēs redzam, ka atziņa notiesā uz nāvi, bet samarieša sirds iežēlojas un cietušajam dāvā dzīvību. Tādā veidā viņš kļuva šim nelaimīgajam vīram tas vistuvākais. Arī mēs tādi varam būt. Ja spējam sevi uzvarēt šos atziņas augstumus, nevērtēt otru ar savu nepilnību, bet piepildīt Kristus mīlestības bausli, mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. Tad mēs vairs neesam kā farizeji, vairs nemeklējam savu tuvāko, bet paši esam tie vistuvākie. Lūdzot Kristu par brāli vai māsu, Jēzus mūsu atziņu var pārvērst savā
dziedinošajā mīlestībā, un ja no sirds lūdzam, tad tas piepildās. Lai tad tā kunga žēlstība, kas ir mūžīga, un lai tā ticībā vienmēr darbojas pie mums. Lai Dievs mūs svētī un uztur Kristus vārdā mūžīgi mūžos. Āmen.